niezi, sausums, sūrstēšana un nepatīkams aromāts var būt sekas nepareizai intīmajai higiēnai. Mūsdienās tas ir ļoti aktuāls jautājums, tāpēc ka vidi ir ļoti piesārņota. Un, diemžēl, tās labās baktērijas, kas makstī, kurām makstī būtu jādzīvo, diemžēl, viņas ir izzudušas. Jā, viss tās ķīmijas dēļ un hlorētais ūdens un tā tālāk civilizācija ir ļoti iespaidojusi sievietes intīmo veselību. Tāpēc tas tiešām ir aktuāli. Stresa un vidas ietekmes radīto sūdzību dēļ intīmās zonas higienai ir nepieciešams izvēlēties īpaši piemērots kopšanas līdzekļus. Sievietēm dažādos vecuma periodos ir atšķirīgs vaginālais pH līmenis, jeb maksts pH līmenis. Līdz ar to šiem līdzekļiem vajadzētu pielāgoties šim vaginālajam pH līmenim. Rūpējis par sievietes intīmo veselību, Dermoxen ir radījis novatorisku līdzekļu sēriju, lai novērstu un cīnītos ar diskomfortu intīmajā zonā, kas paredzēts sievietēm jebkurā vecumā. Dermoxen produktiņiem ir dabīgās sastāvdaļas. Tie ir dabīgi augu ekstrakti. Attiecīgā atkal pēc vecuma grupām, kas būtu vairāk vajadzīgs. Meitenītēm tas ir propolis un nīms, kas tā kā mazinā iekaisumu, mīkstina, tā kā novērš kaut kādus ārējus kairinājumus. Sievietēm fertīlā vecumā, jeb auglīgā vecumā, ir citrona melisa, kas dod tādu, teiksim, atsvaicinošu efektu. Sievietēm pie menopauzes, jeb produktiņš lenitīvo, ir ar sabalpolu un lotosu, kas dod šo mitrinošo efektu. Bez tam, tur ir klāt arī alvejas sula, kas novērsīs kaut kādas mikroplaisiņas, iekaisumiņus nelielus, ātrāk to visu sadziedēs. Un produkts, kas ir domāts tieši jūtīgai intīmai zonai, tur būs klāt tribulis terestis, augs, kas ir ar antibakteriālu efektu. Būtiski uzsvērt, ka visi Dermoxen produkti ir pārbaudīti, lai līdz minimumam samazinātu alerģiju un nesadarības risku. Dermoxen intīmās higiēnas līdzekļu sastāvā ir īpašas šķiedras, tās ir prebiotiskās šķiedras, tas ir tas, kas baro pienskābās baktērijas. Un pienskābās baktērijas rada dabīgu aizsargu barjeru pret patogēnām baktērijām. Tāpat speciālis norāda, ka par intīmo higienu būtu jārūpēs ne tikai sievietei, bet arī stiprā dzimuma pārstāvjiem. Vīriešiem arī intīmā zona ir jūtīga zona, tad šeit sastāvā ir šīs pašas prebiotiskās šķiedras, un arī vīrietim šīs prebiotiskās šķiedras ļauj paroties laktobaktērijām un līdz ar to mazina bakteriālo risku. Bez tam ir arī tāds sastāvdaļa kā tribulis terestis, kas ir kā antibakteriāli, un mentols kā atsveidzinošs.